Nākamā pietura – Zaļā iela. Zaļā iela. Nākamā pietura – Bērzu iela. Bērzu iela. Nākamā pietura – Pašvaldības policija. Pašvaldības policija. Nākamā pietura – Kārļa Ulmaņa gatve. Kārļa Ulmaņa gatve. Nākamā pietura – Poliklīnika.
poliklīnika. Nākamā pietura – Jāņa Asara iela. Jāņa Asara iela. Mapietura Bugana stacija. Galpunkts. Bugana stacija. Galpunkts.